Re, viss ēters ir te! Starp citu, atceries no solfedža nodarbībām, tev bija kāds mīļākais tas intervāls, vajadzēja izdziedāt? Dažādus. Nebija mīļākais. Nebija tāds. Es zinu, ka daudziem prīma bija. Tīra prīma. Uz vietu. Tas varētu būt, jā. Labs intervāls. Man liekam, decima tāda interesanta. Likās tāds svaršs skanējums, tāds plašs un bieži vien arī duetos starp vīriešu sieviešu balsi. Un tāds tādus profesionāls terminus. Es vienkārši nespēju tā pieņemt un saprast to, ka skolēna aptaujā mūzika, esot atzīt par vienu no nemīlētākajiem mācību priekšmetiem. Vismaz, droši vien, prioritātes ir dažādas un skatījums dažādas, bet, nu, fakts kā tāds. Taču Latvijas uzņēmums Solfeggio piedāvā brīnišķīgu, inovatīvu risinājumu, kā šo statistiku, nu, diemžēl drūmo statistiku pagaidām, varētu mainīt. Jā, un kolēģis Uldis Birziņš šodien turpina mūs iepazīstināt ar veiksmīgiem uzņēmiem, kas paspārni atraduši Latvijā izveidotajos biznesa inkubatoros. Un Solfeggio ir Latvijā veidota lietotne, kas palīdz pedagogiem mācīt bērniem mūziku. Šobrīd šo lietotni jau izmanto 2000 skolās 96 pasaules valstīs. Un vairāk redzēsiet sižetā. Solfeggio ir Latvijā radīta inovatīva unikāla lietotne, kas palīdz bērniem un jauniešiem apgūt mūziku, kopā dziedot un spēlējot populāras dziesmas, kas viņiem pašiem patīk. Mūzikas skolotājiem ir ļoti, ļoti liela problēma, ka viņi nevar panākt to, ka bērni ar, nu, ar prieku un deksmi mūzicē viņiem vienkārši garlēcīgi. Lai norganizētu klases grupu, visiem sagādāt instrumentus, tas ir ļoti grūti, skolotājiem ļoti laikietilpīgi. Mēs saprotam, ka mēs varam caur tehnoloģiju piedāvāt to risinājumu, kas ir vajadzīgs. Solfeggio piedāvā mācīšanos ne tikai no teorētiskā viedokļa, bet arī darbojoties praktiski. Ar lietotnes palīdzību var apgūt gan dziesmu vārdus, gan pamata akordus klavierēm, ģitārai, ukulelei un basģitārai. Lietotne rāda, kad ir jādzied un kurā brīdī kurš instruments jāspēlē. Atverot dziesmu, es parādīšu, kā tas strādā. Tātad ir dažādi celiņi. Viens ir vokāla celiņš, kur var redzēt melodiju un notis, tad ir akordu celiņš, kurā skan dažādi instrumenti, kas ir dziesmā, un tad ir arī trīs ritma celiņi, ar kuriem var apgūt ritmu. Jo tā ir tā pamatformula, no kā sastāv dziesmas, tātad melodija, harmonija un ritms. Vispār izglītojošo skolu mūzikas skolotājs vienkārši paskaidro, kas jādara, un klase kopā var spēlēt un dziedāt savas iemīļotās dziesmas. Šādā veidā var tikt atklāti jauni talanti un bērnos radīt interesi par mūziku. Latvijā izstrādāto Solfeggio šobrīd izmanto jau vairāk kā 2000 skolās 96 pasaules valstīs. Visvairāk lietotāji ir Latvijā, Zviedrijā un ASV. Pagājušajā gadā Solfeggio uzrunāja viens mūzikas skolotājs no Amerikas, un viņš īstenībā tagad jau dodās pensijā, bet viņš mums vairāk kārtīgi sūtīja tā kā tādu pateicības vēstules par to, cik viņš ir sajūsmā par Solfeggio, un viņš visu dzīvi ir mēģinājis atrast tādu aplikāciju un tādu lietotni, kas mācīja tādā veidā mūziku. Un viņš ir diezgan iedusmojis mūs, un viņam bija savā ziņā pat žēl, ka tas ir noticis pašā pēdējā viņa karjeras gadā. Līdz šim Latvijas uzņēmuma stratēģija bija vērsta skolām un pedagogiem, taču tagad tiek piedāvāta iespēja lietot un izmantot tik vienam. Tas dod iespēju spēlēt mājās un vienkāršā veidā pašmācības ceļa apgūt mūzikas prasmes. Lietotnē pieejama ļoti plaša dažāda dziesmu bibliotēka, ļaujot katram atrast savai gaumai atbilstošo. Atliek nospiest starta podziņu un sākt mācīties. Uldis Birziņš, Ēriks Kraiņevs, Latvijas televīzija.